Tas bija 26. novembris pagājušajā gadā. Laika apstākļi līdzīgi kā tagad apgrūtināta redzamība un braukšana. Sniegtajās liecībās stāstīts, ka kravas auto iebrauca pretējā joslā, notika frontāla sadursme ar autobusu. It kā viss skaidrs, tomēr izmeklēšanai galu tuvā nākotnē valsts policija neredz. Viens no iemesliem, te jau visi liecinieki un iesaistītie ir ārzemnieki. Mira autobusa vadītājs Igaunijas pilsonis. Pretim braucošo kravas auto vadīja cilvēks ar uzturēšanās atļauju Igaunijā un cietušie autobusa pasažieri, Ukrainas karavīri, tagad atrodas Ukrainā. Gadu laikā vēl nav izdevies uzzināt kravas auto vadītāja versiju par notikušo. To mēs pašlaik vēl neesam noskatījuši viņa liecībās, jo viņš arī tik smagā stāvoklī nogādāts Igauniju uz Tallinu, uz slimnīcu, kur viņam tika veikts vairākas operācijas. Un tas arī viens no iemesliem, kādēļ mūsu izmeklēšana pašlaik ir vēl nav pabeigusies, ir šis, ka ir Ukraiņu karavīri devušies uz Ukraiņu karot, atrodas kara zonā, un arī šie Igaunijas pilsoņi atrodas Igaunijā. Notikuma acu liecinieki bija Vācijas pilsoņi, kur devās atpūtas braucienā. Ko cilvēks stāsta, kas liecībās bijuši, ka šis šofers ir braucis pātru, nebija atbilstošie braukšanas laika apstākļiem, un tas, protams, būtu viens no iemesliem ātrums. Un šie sliktie ceļa apstākļi. Tagad nav pats skaidrs, kur atrodas kravas auto vadītājs. Jo viņš ir viens, ka viņš ir pilsonis, ne pilsonis, bet iedzīvotājs Igaunijas. Un kur viņš pašlaik atrodas, mums ir grūti pateikt vēl. Tā kā lūksim starptautisko palīdzību ar viņa meklēšanā. Policijā saka, ka šis nav standarts. Šajā gadījumā sarežģījumi ir daudz. Salīdzināšanai tajā pašā dienā uz tā paša autoceļa notika cita avārija, kurā BMW vadītājs lielā alkohola rēmā iebrauca stāvošā smagajā mašīnā. Šī lieta jau nosūtīta uz prokuratūru. Autobusa un kravas auto avārijas izmeklēšanas uzraugošais prokurors sniedz rakstisks atbildes, ka jā. Lieta ir sarežģīta. Prokurors Māris Garjāns nekomentē konkrēto gadījumu, bet saka, ka kopumā arī šādos gadījumos izdodas lietas iztiesāt. Likuma viedokļu sarežģījumam nevajadzētu būt. Tas, ka tas ir ilgāk, tas tā var būt, ja, jo tas prasa vairāk laika, lai personas, kuras iesaistītas krimināla procesā, varētu laicīgi ierasties uz plānotajām procesuālajām darbībām. Bet cik bieži gadās, ka procesuālās darbības satiksmes negadījumos un noziegumos pārsniedz gada termiņu? Reti. Šādos gadījumos var ievilkties arī visi tālākie procesi. Ja es pateikšu, ka tāda lieta nav droši vien, ka es neteikšu taisnību, šādi gadījumi mēdz būt, bet tam var būt arī objektīvi iemesli. Ja? Personas, tad šis termiņš var būt ilgs lietai, atrodoties bieži vien tomēr jau iztiesāšanas stadijā, kad personas neierodas uz tiesas sēdes tiek atceltas. Tieši galīgais nolēmums varbūt nav panākts saprātīgā termiņā un lietas izskatīšana ilgs. Šajā lietā iespējams vēl ļoti dažādi scenāriji pēc izmeklēšanas pabeigšanas. Ja lietu nodod prokuratūrai, tad iespējams izsludināt kravas auto vadītāju starptautiskā meklēšanā, lūgt Igaunijai viņu izdot tiesāšanai un pat iespējams nodot kriminālu procesu kā tādu Igaunijai. Nec policija, nec prokuratūra nekomentē iespējamo tālāko virzību lietā. Dāvids Frenfelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.